Viņš jau pat ziļoņi ēmi. Jā. Rītien atpalēt ikā pa to, nu, pa lēģi. Maķis ir? Mhm. Dāle. Lo, laba. Ļoti vēl paļķi ir atpalēt. Pasies, pa... Te ir... Tādi nozāģēt nost, no? Pagadam ar roku. Viņš dar te... Spolē nevar uzbraukt. A, kur tev ir tas turētājs? Es tuvāks, ka viņš dabūs tās. Aizlabāk rokās. Arī, ja? Land Rovers, niko jā neied. Bum, bum. Viņš vēl zāri visu. Tas ir smiegi. Taisnīt sašu beidzās, ja? Kā nebeidzās, var braukt. Šitie video. Šitie jau ir tie, kas ir cirsmas vešanā. Šitā ir dēļ audzētā. Principā dēļ audzētā. Te ir izgājis mosars. Viļāvēš cūkā. Tas ir mosars. Būgruži. Jā. Au. Tāds kārtīgāks mēģināt nošķūrēt, ka viņš savu bamperu atmēģināt. Tas vēl viens reiz. Tas sašķērēs gabalos. Ev, tad ir ritīgs koks pāri. Mhm. Gaidus noteikti vienam nav. Malas. Rokas ir. Gaņ jau kādam būs, necīs, ka nebūs vienas āģis. Eki jau kaut kur cels ārā. O, ir. Vienam jau. A, ir. Laikam kaut kas viņi tur magāzījā. Šiem nestrādāk, man pielaidīs, jo sen būs nozāģēts. Jo. Vispār nekā nebija. Pa centru renči tev vajag. Nu, plīts izmest. Viņš un bija. Šitas vajag. Kā redzi? Pēc vajadzību. Mēs nežāk. Mēs nežāk. Zemes gabals kaut kāds sūts, maļķis. Akmeņš vai tas? Šitiem tev. Tā jau ceļš.